Mums laikam jau ir pāris zābakiem, jā? Nu, vēl tik traki nav. Kāda ir šobrīd tā graudu pakāpe? Mitruma? Liela. Tur būs noteikti pāri pa 30%. Tad es tādu augšējo vārdu paņēmu. Tā, kas ir ūdenī, tur viss ir pavisam slikti. Saimniecības lielvircava agro īpašnieks apstaigā savus laukus. Liela daļa no 3400 hektāriem ir cietuši. Tie vairāk kā 100 hektāru lauks, kurā ir veldre. Vēl līdz šim nav apsakots, kas notiek, cik daudz ir izsisti graudi ārā. Bet veldri ir pamatīga un tas viss apgrūtinās ražas novākšanu. Līdzīgi kā citi zemnieki, arī šajā saimniecībā pirms gaidāmās vētras dienu un nakti tika glābta raža, darot visu, lai labību nogādātu klētī. No iespējamās krusas glābta arī tehnika. Tomēr darbs ir jāturpina un jau rīt tiek plānoti kūšanas darbi. Jārēķinās ar lielām izmaksām graudu kaltēšanai, kā arī izmaksas, tiklīdz tas transports atgriezīsies uz tā laukā, tā braukšana būs stipri smagāka un tas prasīs daudz vairāk resursu. Zemnieku saime norāda, ka visvairāk lauksaimniekiem cietuši rapšu lauki. Visvairāk ir ciet ziemas raps, pamatā viņš ir izkults, tātad pāksts ir vaļā, sēklas ir zemē. Tālāk ir novērojams, jā, kad arī ziemas kviešiem ir graudi uz zemes, bet tie ir apmēram 2-3%. Vasarā ir sagāzti veldrē, tur arī ietekme būs uz ražu. Zemnieku ministrijā norāda, kompensācijas lauksaimniekiem šobrīd nav plānotas. Vēl ir jāplēš visi zaudējumi. Pašlaik jautājums par kompensācijām netiek apspriests, jo noris informācijas apkopošana par vētras radīto postu. Vēlamies atgādināt, ka lauksaimniekiem bija un joprojām ir iespēja apdrošināt sējumus ar Eiropas Savienības finanšu atbalstu līdz 50% no polisē attiecināmajām izmaksām. Postījuma patieso apmēru būs iespējams noteikt tikai pēc tam, kad laika apstākļi būs nostabilizējušies, taču jau tagad ir bažas, ka var būt apdraudēta ziemāju sēja. Ilze Daukanta-Sterģe, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.